Labdien! Šodien mums ciemos Andrejs Pčolkins, stacionāra Latvijas onkoloģijas centrs galvenais ārsts. Labdien! Kā jūs nolēmāt kļūt par ārstu un kāpēc izvēlējāties tieši šo specializāciju? Atklāt sakot, tas bija diezgan agrīnā vecumā, varētu būt jau ap 13, 14 gadiem, kad es pats biju bērns ārstu ģimenē, respektīvi mana mamma ir ārsts un mana tēva māsa arī bija ārsts. Tagad viņi ir pensijā, bet divi principā. Bet tajā laikā es izvēlējos, tāpēc, ka bija tāds aicinājums palīdzēt. Un, principā, kopš tā laika es nebiju vairs apsvērs un nebiju mainījis savas domas. Līdz ar to es tā nevaru atklāt un tieši konkrēti pateikt, kāpēc es biju izdomājis. Vienkārši bija tāda apziņa, es esmu izdomājis un esmu kļuvis. Pastāstiet, kas ir zarnu vēzis un kādi ir tā galvenie simptomi? Principā zarnu vēzis tas ir audzējs, tas ir ļaundabīgs audzējs, kurš skar tieši rasnās un taisno zarnu. Tātad viņš attīstās no zarnu gļotādes, tas ir iekšējs tāds slānis, kur sāk haotiski un nekontrolēti dalīties gļotādes šūnas, augot uz priekšu, respektīvi, un dodot arī bieži vien metastāzes. Tātad tas ir tāds ļaundabīgs augonis, ja mēs viņu varētu vienkāršāk raksturot. Un vai tam ir kaut kāds konkrēts iemesls? Konkrēts iemesls, kā viens, mēs viņu nevaram izcelt, jo, ja to varētu izdarīt, tad būtu pavisam vienkārši cīnīties ar zarnu vēzi, mēs vienkārši šo iemeslu likvidētu, un tad visi būtu veseli. Bet tādiem žēl nav. Mēs apzināmies vairākus riska faktorus, kas var ietekmēt, kas var paaugstināt risku dzīves laikā iegūt zarnu vēzi, bet tāpat tās arī apzināmies arī cilvēku, kuri praktiski ir bez riska faktoriem, bet tik un tā slimo zarnu vēzi. Jā, vai uzturs to ietekmē? Jā, bieži vien uzturs ietekmē viens no riska faktoriem. Protams, tas ir sarkanā gaļa, pārstrādātā gaļa un tāpat tās arī uzturs, kas ir bagāts ar kalorijām, tas ir netieši riska faktors, jo tas veicina gan aptaukošanos, gan maskustīgu dzīvesveidu, kas paši par sevi ir riska faktori zarnu vēža attīstībai. Un tad par gaļu tieši ir jautājums, vai ir nepieciešams ierobežot gaļas patēriņu un no kāda vecuma? Principā gaļas patēriņu ierobežot pilnībā nevajadzētu, bet, ja mēs runājam par gaļu, tad diezgan laba alternatīva. Tātad tā ir baltā gaļa, tā ir putnu gaļa un tā ir zivs gaļa. Ja, un šīs gaļas noteikti būtu daudz vēlamāks gan pieaugušiem, gan arī jauniešiem lietot uzturā ikdienā nevis sarkanās vai pārstrādātās gaļas. Vai zarnu vēža attīstību ietekmē arī kaitīgie ieradumi? Un, ja jā, tad kādi? Protams, divi kaitīgie ieradumi, kas ietekmē visvairāk audzēju, tie ir alkohols un tāpat tās arī smēķēšana. Tad tie ir galvenie riska faktori, kas var veicināt zarnu vēža attīstību, kā arī pārējo vēža attīstību. Un kā ir ar fast food? Fast food tas ir netieši, tas veicina aptaukošanos, un līdz ar to aptaukošanās ir riska faktors zarnu vēža attīstībai. Tā kā fast food vajadzētu noteikti izvairīties no fast food, ja, jo tie ir arī eļļā, cepti, grilēti, pārstrādāti. Turpat tās arī fast foodā ir arī daudz sarkanās gaļas, kas ir līlops principā līlops galvenokārt, jā. Vai veģetārieši arī slimo ar zarnu vēzi? Veģetārieši, diemžēl, arī slimo, bet jāsaka, ka viņiem risks saslimt ar zarnu vēzi ir zemāks. Vai ir arī kādi citi bīstami produkti, kas provocē vēzi? Citi bīstami produkti, pieminot jau iepriekš minētos, tas ir alkohols, nikotīns, respektīvi cigaretes, smēķēšana, arī veipošana iespējams, kā arī varbūt medikamenti,
var ietekmēt zarnu vēža attīstību. Bet, protams, jāsaka, ka šī attīstība ir multifaktoriāla, respektīvi viens riska faktors var ietekmēt otru, samazināt, modificēt. Līdz ar to mēs nevaram konkrēti runāt par kaut kādiem. Ja mēs runājam vispār pieņemtiem riska faktoriem, tad tie ir jau iepriekš pieminētie alkohols, smēķēšana, mazkustīgs dzīvesveids, cukura diabetes, aptaukošanās, un, protams, iedzimtība. Un kā ir ar ūdeni? Jo bieži vien saka, ka veselīgi ir dzert ļoti daudz ūdens. Vai tas ietekmē arī? Zarnu vēža attīstība, jā. Principā, ūdeni veselīgi dzert, viņi jādzer pietiekošā daudzumā. Ja pārmērīgi dzert, lietot ūdeni, tas jau arī nav labi. Bet par šo jautājumu konkrēti, tātad, vai ūdens lietošana varētu samazināt zarnu vēža attīstību, tad lielākos daudzumos droši vien, ka nav tādu datu. Vienīgais, kas noteikti ir zināms, ja mēs lietojam šo ūdeni, kas ir attīrīts ar speciālām ķīmiskām vielām, piemēram, ar chlorēts, tad noteikti tas ūdens varētu tieši otrādi tikai veicināt zarnu vēža attīstību. Līdz ar to lietot ūdeni vajag pietiekošā daudzumā, bet noteikti to vajadzētu darīt vai attīrīt, respektīvi dzeramo ūdeni. Dzeramo ūdeni, kas ir vai pirks, vai no filtriem pārstrādāts. Atgriežoties pie riska faktoriem, vai stress arī ietekmē zarnu vēža attīstību? Protams, stress var ietekmēt ne tikai zarnu vēža attīstību, bet jebkura vēža attīstību, jo stress rada imunitātes zudumu, tātad novājina imunitāti uz brīdi, un tas ir, tajā brīdī var attīstīties jebkurš vēzis, ne tikai zarnu vēzis, bet arī citi. Vai badošanās arī ietekmē zarnu vēža attīstību? Par badošanos īsti laikam nevarēšu komentēt, cik lielā mērā tas ietekmē, bet apzinoties arī to, ka badošanās var ietekmēt iekšējo šo pasauli mikroorganismu, kas ir ikdienas, teiksim, tā miedarbībā ar mūsu zarnu iekšējo slāni, gan arī pašu organismu, tad noteikti badošanās var ietekmēt šo mikrobiomu, un savukārt caur mikrobiomu tad izmaiņām var notikt arī kaut kāda riska faktoru modificēšana un vai samazināšanās attiecībā uz zarnu vēža attīstību vai tieši veicināšanu. Un kā ir ar lieko svaru? Liekais svars, jā, tas jau bija pieminēts, liekais svars, mazkustīgs dzīvesveids, cukura diabetes, tie visi faktori palielina risku saslimt ar zarnu vēzi. Kādi ir objektīvi faktori, kas var palielināt vēža attīstības risku? Visi tie objektīvie faktori, ko mēs jau esam apmēram izrunājuši un pateikuši, bet, protams, vēl jāpiemina arī iedzimtība. Ja mums radiniekos pirmās, otrās pakāpes ir kāds slimojas ar zarnu vēzi, tad, protams, viņu radiniekiem ir lielāks risks saslimt ar zarnu vēzi. Vai tiešām šis vēža tips ir viens no visizplatītākajiem? Jā, pasaulē tas atrod otrajā vietā no izplatītākajiem starp visiem vēža tipiem. Un šīs tendences arī pārņem vispārējās, piemēram, arī Latviju. Latvijā 2., 3. vieta, pasaulē 2. vietā. Un, ja mēs runājam, kā ir bijis agrāk, tad šīs zarnu vēzis nebija sastopams tik bieži, un ar katru gadu mēs redzam šīs saslimstības pieaugumu, un tiek prognozēts, ka nākotnē tas varētu izvirzīties arī 1. vietā. Un vai ir kaut kāda statistika, piemēram, slimo biežāk vīrieši vai sievietes un kāda vecuma? Jā, respektīvi par slimošanu. Visbiežāk slimo vecumā no 50 līdz 74 gadi, un principā Latvijā tas biežākais vecums 60-69 gadi. Vīrieši slimo nedaudz biežāk par sievietēm.
bet jāatzīmē, ka vīriešiem riska faktori bieži vien ir daudz vairāk nekā sievietēm. Bet tas tāpat nemaina to saslimstības biežumu starp abiem dzimumiem. Principā viņš ir ļoti līdzīgs. Vai ir nepieciešams veikt ģenētisko testēšanu, ja, piemēram, ir radinieki, kam ir bijis šāda tipa vēzis? Jā. Ja jums ir rados, respektīvi, pirmās pakāpes radi, tas ir jūsu tēvs vai jūsu māte vai brālis vai māsa, un viņiem tiek atklāts zarnu vēzis, tas viss arī jāskatās, kādā tas ir vecumā. Ja tas ir, tipiskajā vecumā, kur mēs tikko pieminējām, tur no 50 līdz 74 gadi, nav nekāda cita vēl izpausme, tad papildus ģenētiskā testēšana nav jāveic. Tikai gadījumos, kad ārsts speciālists konstatē, ka tas nav īsti tipisks gadījums, un pirmkārtām ir jāizmeklē pats slimnieks. Ja ir indikācijas viņu sūtīt pie ģenētiķa, tad tas noteikti ir jādara. Un, protams, ka ģenētiķis tālāk arī rekomendēs, kas būtu jādara pārējiem ģimenes biedriem. Un kādas ir galvenās zarnu vēža diagnostikas metodes? Galvenā zarnu vēža diagnostikas metode ir kolonoskopija, respektīvi rasnās zarnas izmeklēšana ar kameras palīdzību, bet, ja mēs runājam par skrīningu, kādā veidā mēs varam konstatēt, ka šim pacientam vai šim individam varētu būt zarnu vēzis, tātad skrīninga metode visizplatītākā ir pārbauda uz slēptām asinīm fēcēs. Tā ir vienkārša un lēta metode, kas ļauj mums praktiski diagnosticēt pirmsvēža stāvokli. Un tas mērķis ir pirmkārtām atklāt polipus, jo, cik ir zināms, no 95% vēzis attīstās tieši no polipiem. Un polips tas ir tā kā pirmsvēža stāvoklis, un ja mēs viņu saulēcīgi konstatējam, mēs viņu varam noņemt, nesagaidot, ka tas pārtaps par zarnu vēzi. Līdz ar to šī diagnostika varētu būt viena no efektīvākajām, jo mēs viņu varam pielietot praktiski visiem. Un no kura vecuma vajadzētu pārbaudīties? Ja mēs runājam par populāciju, kuriem nav ģimenē kaut kāds iedzimts arī vēstures par saslimšanu ar zarnu vēzi, tad šī vecuma grupiem ir no 50 līdz 74 gadiem. Savukārt, ja radniecībā ir kāds slimojis ar zarnu vēzi, tad to jau varētu sākt no 40 gadiem. Un kādas ir zarnu vēža ārstēšanas metodes un kā tās tiek izvēlētas? Runājot par ārstēšanas metodēm, tad pārsvarā, ja mēs runājam par neizplatītu zarnu vēzi, tad tas zelta standarts ir ķirurģija. Tātad ķirurģiski mēs viņu izgriežam, izņemam laukā un atbilstoši stadijai tad piešķiram papildus vai nu ķīmiju, vai nu staru terapiju. Bieži vien šīs visas trīs ārstēšanas mēs pielietojam secīgi. Tātad pie taisnās zarnas vēža mēs varam pielietot gan staru, gan ķīmiju terapiju, pēc tam ķirurģiju un tad atkal ķīmiju terapiju ar mērķi panākt maksimālu labu onkoloģisko efektu. Savukārt vēzis, kas ir izplatīts, kurš jau ir devis metastāzes, jeb attālis šī vēža šūnu satelīts, tad noteikti šajā gadījumā efektivitāte būs lielāka arī sistēmiskai terapijai. Tas nozīmē gan ķīmijterapija, gan mērķterapija, respektīvi zāles, kas tiek vadīts organismu un iedarbojas uz visu organismu. Vai operācijas zarnu vēža gadījumā vienmēr ir traumējošas? Piemēram, pastāstiet, kas ir stoma un kā tā tiek uzstādīta, un vai stomas uzstādīšana ietekmē dzīves kvalitāti un ilgumu? Varbūt apgrieztā secība. Tātad dzīves ilgumu stoma praktiski neietekmē. Ja mēs runājam par kolostomu, rasnās zarnas stomu, tad tā neietekmē dzīves ilgumu, dzīves kvalitāti. Tas tāds jēdziens arī diezgan, varētu teikt, salīdzinoši. Mēs varam minēt, ka cilvēkam, kuram ir
nesaturēšana, respektīvi inkontinence vai fēču nesaturēšana, dzīves kvalitāte būs daudz labāka ar šo stomu nekā naturālā veidā, jo šis slimnieks vai arī cilvēks būs ar pamperiem un tā kopšana visu lejā ir daudz sarežģītāk nekā stomas, kas atrodas pieejamā vietā tieši uz vēdera priekšpusē, ja? Un tad viņa apkopt ir daudz vienkāršāk. Protams, ja mēs runājam par jauniešiem, kas ir aktīvi, sporto un, grib sauļoties, peldēties, visu laiku baudīt, teiksim, vasaras prieks, ja? Un ir dažādas metodas, kā šo stomu, piemēram, var aizklāt, lai viņi pārlikt ar vāciņu, kas ir līdzīga krāsa tā kā āda, ja? Kas nemetās tā acīs. Protams, ka var arī lietot, peldkustījumus, kas ir pilnie, lai viņas neredzētu tā, jo pēc formas nevarēs neviens pateikt, vai jums ir, vai jums nav šī stoma. Tātad dzīves kvalitāte, tas tāds jēdziens, kuru mēs viennozīmīgi nevaram pateikt, ka šim cilvēkam tagad dzīves kvalitāte būs krietni zemāk. Nē, tas viss atkarīgs arī individuāli no katra cilvēka, kurš ir spējīgs to pieņemt psiholoģiski, viņš ir samierinājies, tad sadzīvot ar to noteikti var. Par tām operācijām, un ja mēs runājam, cik bieži mums ir nepieciešams izveidot šīs stomas, tad tas ir, ja to salīdzina pret visu skaitu operāciju, tad tas salīdzinoši reti. Tas ir zemāk kā 5%, un tas ir saistīts pārsvarā ar tehniskas dabas jautājums, vai mums izdodas izveidot šo savienojumu, respektīvi zarnas ar apakšējo sadaļu. Un taisnā zarnas vēža, kas skar tieši taisno zarnu, to izejas daļu, tad tie ir visbiežākie, kas gala rezultātā pēc ārstēšanas var novest pie stomas, jo ir tehniski sarežģīti, turklāt šīs šuvas nevienmēr tur, un arī tas funkcionālais rezultāts nevienmēr var būt labs, jo, piemēram, pie apakšējās trešdaļas taisnās zarnas vēžiem, pēc staru terapijas, ķīmijterapijas un operācijas tā saturēšana varētu būt 50% tikai. Un daļa arī pacienti, kuriem šie savienojumi mēs izveidojam, pēc kāda laika atgriežas un jautā, vai viņiem tomēr varētu uzlikt stomu. Tā dzīves kvalitāte bieži vien ar stomu var būt labāk, ja mēs izvērtējam kā alternatīvu vai nu savienot apakšējo sadaļu vai atstāt kā stomu. Kādas ir iespējamas ārstēšanas blakus parādības un kā ar tām tikt galā? Ārstēšanas blakus parādības, ja tā ir ārstēšana ķirurģijā, tad ķirurgam un komandai būs jātiek galā ar šīm blakus parādībām. Ja tas ir saistīts ar staru terapiju vai ķīmijterapiju, protams, ir jāvēršās pie konkrētā speciālista un jājautā, kas tieši terapijas laikā varētu samazināt šo simptomātiku, respektīvi šīs sūdzības. Ja? Un, ja mēs runājam pēc operācijas blakus parādības un pēc vispār ārstēšanas, tad tās visbiežākās ir tātad vēdera izejas traucējumi, vai tā būs biežāk, šķidrāk vēdera izeja bieži vien, vai tā būs nesaturēšana, tas attiec tieši uz taisnās zarnas audzējiem. Bet, principā, ar diētu, ar dažādiem vingrinājumiem var panākt labāku šo dzīves kvalitāti. Un, protams, ka visi šie papildu materiāli un resursi tagad ir pieejami internetā un daudz ļoti informatīvā materiāla, kas var palīdzēt. Protams, ja jūs pārzināt labi arī angļu valodu. Jūs teicāt par diētu, un vai vienmēr ir jāievēro šāda diēta un pēc ārstēšanas? Par diētu. Attiecīgi, ja mēs runājam par rasnās zarnas vēža ārstēšanu, tad lielākoties tā ir operācija, ķirurģiskā ārstēšana, un ja tas neskar taisno zarnu, tad praktiski nekādas papildu diētas
kaut kādas prasības nav jāievēro. Pēc operācijas 4-6 nedēļas vienkārši ir jāēd mazām porcijām līdz 5-6 reizēm, un pēc 2 mēnešiem praktiski var atgriezties pie savas normālas diētas. Ja? Kāpēc mēs runājam pēc savas normālas diētas, jo mēs zinām arī cilvēki, kas nav operēti, katram ir savas diētas, savas priekšrocības un vēlmes attiecībā uz ēdienu, ko viņi ēd. Kādas ir izdzīvošanas iespējas pie dažādām zarnu vēža stadijām? Ar laika gaitā šī izdzīvošana kļūst aizvien labāk un labāk. Ja mēs runājam par agrīnu vēzi, pirmās stadijas rasnās zarnas vēzi, tad izdzīvošana ir 91–92% 5 gadu izdzīvošana. Tas nozīmē, ka apmēram 9 no 10 pacientiem pārdzīvot šo vēzi, viņi tiks izārstēti. Ja mēs runājam par otro stadiju, tad šie skaitļi arī tuvu līdzīgi, apmēram 85%. Savukārt trešā stadija ir jau krietni zemāk, ap 60–70%. Savukārt tā ir ceturtā stadija. Ja viņi neārstēti, tad tas ir 4%. Principā. Tātad, jo agrīnāk mēs atklājam vēzi, jo lielākas izredzes pilnībā izvesaļoties pēc ārstēšanas. Cik bieži pēc ārstēšanas šis vēža tips atgriežas? Tas arī ir atkarīgs arī no stadijas, no prognostiskās stadijas, cik agrīni tas tika atklāts, un tas arī ietekmē recidīvu, jeb vēža atgriešanās procentuālo skaitu. Jo agrīnāk mēs atklājam vēzi, jo mazāk izredz, ka viņš var atgriezties atpakaļ pie agrīniem vēžiem. Tā recidīva risks ir 10–15%, pie otrās stadijas vēža tas varētu būt 15–25%, pie trešās 35–40–50%. Respektīvi, jo lielāks stadija, jo lielāks arī risks, ka šis vēzis atgriezīsies. Vai ir iespējams novērst zarnu vēža attīstību, un kādas ir visefektīvākās profilakses metodes? Runājot par visefektīvāko profilaks, tas ir skrīnings. Tā ir valsts nodrošināta programma, kas ir bezmaksas un kas tieši ir domāta mērķa grupai, šī populācija mērķa grupai vecumā no 50 līdz 74 gadiem, nododot ik pāris gadus fēcis uz slēptām asinīm, respektīvi veicot testu. Tas nav sāpīgs, tas nav dārgs, tas ir vienkārši tests, kur var saņemt, interesēties pie sava ģimenes ārsta. Kad jums paliek 50 gadi, jums noteikti būtu jāveic šis tests. Ja viņš izrādās pozitīvs, tātad sekojoši ir jāveic kolonoskopija, kuras laikā var konstatēt pirmsvēža stāvoklis, jeb šos polipus, un kas vienkārši arī šīs procedūras laikā var tikt noņemt. Un tādā veidā šī profilakse skaitās visefektīvākā, jeb skrīnings. Papildus tam, protams, ievērot veselīgu dzīvesveidu, nesmēķēt, kustēties, daudz sportot, pozitīvas emocijas. Kā uzturēt dzīves kvalitāti ārstējoties no zarnu vēža un pēc tā? Es domāju, ka uzturēt dzīves kvalitāti, tas pirmām kārtām noteikti nezaudēt savas aktivitātes, sociālās aktivitātes. Ja jums ir darbs vai vēl kaut kas, mēģināt. Protams, katram cilvēkam ir grūti tikt galā ar šo apziņu, ka man ir vēzis un ka man ir jāārstējas, bet jebkurā gadījumā, ja tomēr tiek saglabāts kaut kāds aktivitāšu kopums, kas tomēr atgriež cilvēku pie ikdienas, tas var viņam palīdzēt saglabāt šo dzīves kvalitāti. Protams, ir nepieciešams arī gan radinieku atbalsts, gan arī, protams, ir jāsako visiem ārsta norādījumam un arī jābūt apzinīgam, klausot visu, kas tiek rekomendēts attiecībā uz ārstēšanas procesu un visu ievērot. Vai jums ir vēl kādi ieteikumi, kā varam atbalstīt mūsu tuviniekus, ja viņš saskarās ar šādu problēmu? Protams, ka ir nepieciešams psiholoģiskais atbalsts, un bieži vien ir nepieciešams arī profesionāls psiholoģiskais atbalsts.
Gan mūsu centrā, gan, es zinu, vairākos citos Latvijas iestādēs ir pieejams arī klīniskais psihologs, kas var palīdzēt, un nevajadzētu noteikti ignorēt šo palīdzību un ieteikumus vērsties, saprast, kādā veidā pieņemt šo saslimšanu, kādā veidā pārvarēt. Protams, arī būtu labi pašizglītoties un saprast, kādas ir iespējas, piemēram, izārstēties, jo, kā mēs iepriekš runājam, vēzis, man ir vēzis, vienā situācijā tas varētu būt pirmās stadijas vēzis, kurš veiksmīgi tiek izoperēts un pacientam ne dzīves kvalitāte nav traucēta, ne dzīvilds nav izmainīta. Ja? Un arī vēzis var būt 4. stadijā, kad mēs nevaram pielietot nevienu no 3 ārstēšanas metodēm, ne staru, ne ķīmijas, sistēmiska terapija, ne ķirurģija. Tāpēc šādos gadījumos ir svarīgi arī izprast, kādā, respektīvi, stāvoklī ir, kādā posmā ir šis vēzis attīstība un cik lielā mērā tad tas varētu skart un ietekmēt dzīvildzi. Ja tas ir agrīns vēzis, noteikti vajadzētu atbalstīt, jebkurā gadījumā vajadzētu atbalstīt radnieks, bet, principā vienkārši viņiem arī paskaidrot, kāda ir tā realitāte un kāda ir viņa izredzes izārstēties. Es domāju, tas arī svarīgi saprast. Un runājot par pacientiem, šeit noteikti arī jāzīmē, ka arī piederīgiem ir vajadzīga šī palīdzība bieži vien, un ja piederīgi arī varbūt mazgadīgie bērni, arī jebkura tuvu cilvēka slimība vai nopietnas operācijas arī ietekmē visus apkārtējos, kas ir šajā ģimenē. Un tāpēc jārēķinās, ka varbūt kādam vēl ir lielāks atbalsts nepieciešams nekā pašam pacientam. Tagad jautājums jums kā ārstam. Vai ir grūti katru dienu teikt pacientiem, ka viņiem ir vēzis? Tas, ka ir vēzis, es domāju, tā ir palikusi par tādu rutīnu. Ja, un bieži vien pieņemšanā, kad atnāk pacienti no ģimenes ārsta, tad viņi vēl nav informēti. Un, protams, ka šādos gadījumos ir diezgan pagrūti, tad, kad šī reakcija, tā pirmā reakcija, viņa var būt neprognozējama. Un tas noteikti mums šo darbu nedaudz apgrūtina, ja nāk pacients jau pie speciālista bez jebkādām pirms zināšanām. Protams, ja cilvēks jau ir sagatavots, viņš jau zina savu diagnozi, tad ir daudz vienkāršāk. Tad mēs jau varam konstruktīvi runāt par to, kādā veidā mēs varam virzīties tālāk, ko darīt lietas labāk, kā mēs varam palīdzēt un izārstēt šo slimību. Ko jūs darat, lai neizdegtu? Šāds jautājums mēs varam uzdot, es domāju, ka jebkuram ārstam. Diemžēl jāsacina, ka laikam lielākā daļa ārsti jau kaut kādā savā dzīves posmā ir izdeguši. Ja, es tāreiz, protams, ka es priecājos par tiem veiksmes gadījumiem, kad viņi ir daudz vairāk nekā neveiksmes gadījumi, uzreiz jāsaka, ja, un tas nedaudz padara to dzīvi nedaudz tādu krāsaināku, ka tev ir tomēr apziņa, ka nāk pie tevis uz pieņemšanu pacienti jau pēc 5, pēc 6, pēc 7 gadiem, un viņiem viss ir labi, un tu saproti, dēļ kā tas viss tiek darīts. Vai jūs baidāties no vēža? Es personīgi laikam nē. Vai jūs ejat uz pārbaudēm? Tās pārbaudes, kas ir vajadzīgas manā vecumā, jā, kaut kādas veselības pārbaudes bija veids, bet pat cik neesmu nevienā vēl riska grupā dēļ sava vecuma, tad pagaidām es vēl neeju, bet noteikti to darīšu. Un kā jūs rūpējaties par savu veselību? Kā es rūpējos? Es cenšos sportot. Cenšos nevienmēr tas sanāk, jo tā ikdiena, tas darbs arī diezgan liels sloks, un bieži vien pārnākot mājās, kur vēl ir 2 mazgadīgi bērni, tomēr arī jāvelta tas laiks, un nevar saplānot nekādas sporta aktivitātes, bet tiklīdz parādās kaut kāda iespēja, tad es to cenšos darīt. Bet, protams, ceļošana, laiks ar ģimeni, tas ir tas
brīdis, kad var tomēr priecāties par dzīvi un nedaudz atpūsties. Šodien mums ciemos bija Andrejs Pčolkins, stacionāra Latvijas onkoloģijas centrs galvenais ārsts. Paldies! Paldies!